pie Čarina kanjona. Kas tā pa upi? Čarina droši vien upi, vai ne? Nosauksim viņu par Čarina upi. Te pie pašas upes kokos guļam mēs. Gulēja labi, vidē labi. Es ceru, ka man tūlīt neuzliks štrāfu par to, ka es te zinu kaut kādus mūžu senos kokus apbižoju. Atkal dāņi ir kaut ko forši izdomājuši. Tadā! Zip the bag! Reāli maz. Tad mēs pieēdīsimies, tad tāda resnu veci runči stūrēsim augšā pa to kalnu. Mums vēl plānā ir kas, Kaindīs ir plānā, kaut kāds dzeltens kanjons. Altenemels, tur esot tāda tūkstnešaina kāpa. Tas mums ir vēl plānā. Mēs piecēlāmies diezgan agri, tas bija forši. Daļai tāpēc, ka varbūt miegs nenāca, daļai tāpēc, ka varbūt tā gluži pagulēt nevarēja, bet mēs par to nesūdzamies, jo ja tev blakus ir upe, klints un visa šī brīnišķīgā daba, nu tad arī nav ko gulēt. Pagulēs mājās, tā teikt, ja? Mēs vācamies šobrīd nost, bet mūsu spots, manuprāt, ir episks. Tā labies ienāk iekšā. Un tad īstenībā to tālo galaklu varētu paņemt, jo šitās beigas, un mēs gribu, kad diezgan daudz filmējam. Nu ir brīdis, kad mēs rapsimies augšā tajā dulajā kalnā. Bum, bam, bam. Come on! Ir bijusi kaut kāda līmēta. Jānopērk super līme. Salauz. Mašīnai atslēga. Braucam tālāk. Kā teici tikko? You can go off-road. Uh-oh. Hello. Nevaram atrast ceļu augšā pa upi. Tagad es gribētu, lai man būtu garās bikses. Au! Tūlīt atklāsim nekad iepriekš nereģistrētu ūdenskritumu alā
ar lagūnu iekšā un caurumu alā, kur iespīd saules stars. Kazakļi ir bijuši. Nē! Pasteita maizītes pauze. Pēc tam mums ir plāns tomēr atrast to calas. Es tur šauru vietu, pa ko jāiet un jālien caur alām. Pasteita nāk ārā, viņi paliek vairāk. Ja mēs viņu neēstu, pēc nedēļas mums būs. Es ceru, tur nav nekas dzīves. Real bad boy. I've got a ton of gravel in my shoes, world on my shoulder, a heart full of blues. I'm in the dirt, down in the dirt. Uzkāpām augšā, tur baigi forši, labais vējš. Kā lejā. Baigi gribās atrast kādu shortcutu. Ej, tu nost! Mēs gribam tikt tur. Mammu, neskaties šito. Nē. Nu, good luck, lai mēs tur tikt augšā. Nav zināms, kas ir aiz turien. Galvenais, lai te nav tas skorpions un čuska. Zini, kā darām? Novelk jaku nost, somu nost un nočakoju. Šitas izskatās tik šaurs, ka tur vienā brīdī būs baigāk kapāšanās. Mēs ar Filipu dalamies tagad. Es iešu pa priekšu, atstāju somu. Viņam paliek viss ēdamais lietus mētels, viss izdzīvošanai. Man nav nekā. Mašīnas atslēgas. Un es eju izpētē. Viņš kustās. Tas ir atkal jautājums, ka ne tikai to, kā lejā tikt, bet, ja vajag tikt augšā, tad kā? Nu, man sagraut viņu? Nu, bet tad jau mēs arī, kur mēs tiksim? Nē, nu labāk ir mēs te sagraujam viņu. Nu, tā, bet tu šobrīd stāv uz kaut ko, kas grūs līdz ar viņu. Es saprotu. Tev būs man jāķer. Nu, labi. Nē, pagad. Divans. Paldies. Mēs nonācām līdz vietai, kur šķiet, ka nav prātīgi iet tālāk. Bija doma ar dronu lidot, lai pastītos, kā tur ir tālāk, vai mēs tur tiktu tālāk vai ne. Baigi lielais risks gan ar dronu, viņi varētu pakāst, gan... Bišķi pa šauru šitā vieta ir, lai varētu pacelties un varētu apskatīties to vietu, bet izdomājam neriskēt. Īsti vīri iet apakaļ, tā nav padošanās. Tad atpakaļ arī nav tik viegli, ja mums ir jātiek tur augšā. Un tas ir tāds 3,5 metri, kur jākāpj. Tas būs tagad izaicinājums uzkāpt šeit augšā. Kristaps jau vienreiz to darīja, lai izmēģinātu, vispār tas ir iespējams. Ir iespējams, un izdevās. Viņš to darīs, es esmu bišķi īsāks redzēs, kā man lies. Iet līdz dibānu virsmu. Ir? Ciskā. Šitā mēs... Kāpēc man brūk un tev nebrūk? Tas, ka tev ir pirmais. Nebūtu, kur turēties. Pēc kalniem nav roku tur.